Pēdējie padomju armijas kareivi Latviju pavadīja tikai tad, kad viņam jau bija 20 gadi. Gadu vēlāk viņš savu pēdžeri nomainīja par mobilo telefonu. Vēl pēc 5 gadiem Latvija tika uzaicināta uz sarunām par iestāšanos Eiropas Savienībā. Drīz pēc tam visu pasauli pārdzīvoja bailes no 1000 gadus datoru vīrusa. Neilgi pēc tam viņš klubā slepenais eksperiments iepazinās ar kādu jaunu meiteni. Viņi arī pēc tam sāka dzīvot kopā un lika pamatus jaunai, stiprai ģimenei. Mīlestība, sāpes tu.